Un ļaujiet man pēdējā semināra minūtēs pastāstīt, kas jauns pieejams naudas skolā. Pirmkārt, šeit, jā, jūs noteikti esat redzējuši, šeit šis ir mūsu slavenā mana ekonomika, ko skolotāji dienā praktiski izmanto darbā ar skolēniem. Šeit ir vairāk tiešām ekonomikas pamatlietas skaidrotas dažādos līmeņos, tā kā līmeni pēc līmeņa uz augšu. Un tad šis ir mūsu tas jaunais finanšu pratības bloks, kurā ir skaidrotas 11 finanšu pratības tēmas. Un šodien mēs runājām par budžeta plānošanu un uzkrājumu veidošanu. Tātad 4. 5. tēma jūs droši varat vērt vaļā un paskatīties jau sīkāk un detaļās, kas pie katra plāna ir publicēts un pieejams. Šeit var saprast par budžeta veidiem, šeit var lejuplādēt to aizdemonstrēto Excel failu, šeit ir piemērs iepirkuma sarakstam, kā var plānot. Šeit arī ir dzīves cikla ienākumu līkne, kas skaidro ienākumus, uzkrājumus dažādos vecuma posmos. Un šeit jau arī ir tas, ko Aiga stāstīja par, piemēram, uzkrājumu veidiem. Šeit ir ko pēc termiņiem pieejams var iegūt vai neiegūt nodokļu apmaksu vai par peļņu jāmaksā kapitāla pieauguma nodoklis un kā šis katrs no uzkrājuma veidiem saucas. Un mēs esam publicējuši apjomīgu jaunu sadaļu par krāpšanu, kas vēl joprojām ir ļoti aktuāla un sāpīga, un dažādi cilvēki, ne tikai tie, kas ir neuzmanīgi vai lētacīgi, bet tiešām arī ātrumā nepievērš uzmanību un iekrīt krāpšanas tīklos. Tā kā šeit ir publicēti apraksti par populārākajiem krāpšanas veidiem, piemēriem, kā tas izpaužās un ko katrā no gadījumiem iegūst krāpnieki. Un iespējams, mēs neesam skāruši vai devuši kādu informāciju, kas jums ir varbūt vajadzīga tālāk darbā, bet es jūs aicinu skatīties sadaļā noderīgi materiāli skolotājiem, jo ir daudz dažādas jau darba lapas, nodarbības, spēles izstrādātas, un lai mēs katru reizi neatkārtotos, tad es aicinu jūs apskatīties un izmantot kaut ko, kas jau ir pirms tam sagatavots, piemēram, ir gan pirmsskolai, gan sākumsskolai, un mēs arī papildināsim šīs sadaļas ar ne tikai mūsu veidotajiem materiāliem, bet arī papildināsim ar mūsu sadarbības partneru izstrādāto saturu, lai jums būtu ērtāk sagatavoties stundām. Un es arī aicinu pievērst uzmanību, logojoties iekšā manas ekonomikas skolotājas slēgtajos sadaļā, pievērst uzmanību šeit jaunumu rindā, jo šeit ir aktuālākie notikumi, ko mēs arī esam sagatavojuši īpaši jums skolotāji. Tādā ziņā šis seminārs ir pēdējais šajā mācību gadā, bet noteikti būs vēl kādas ziņas, kas jums varētu būt saistošas. Nākamā jaunā tēma naudas skolā, varbūt jūs esat pamanījuši, mēs esam ļoti daudz lūgumu saņēmuši no skolotājiem, ka lai ērtāk būtu darba stundās vest skolēnus pa taisno uz konkrēto uzdevumu, nevis stāstīt, kurā tēmā, kurā apakštēmā, tad tagad jūs varat nokopēt saiti, parādās nokupēts, un jūs varat iemest e-klasē vai citās vietnēs, kā jūs ar skolēniem sazināties, lai momentāli ātri skolēns nokļūtu uz konkrēto uzdevumu, par kuru jūs attiecīgajā tēmā gribat runāt. Es aicinu jūs sekot finanšu pratības nedēļas notikumiem. Naudas skolā ir atvērta jauna sadaļa aktualitātes un notikuma kalendārs, tā kā šī ir tikai otrā diena finanšu pratības nedēļā, viss ir priekšā, un es laipni aicinu jūs izskatīt notikuma kalendāru un tiešām atrast gan citur Latvijā, gan Rīgā sev vēl noderīgus notikumus, un arī daudz vērtīgi pasākumi notiek tiešraidē, tā kā nav nekur jābrauc vai jāiet no mājām, ja tēma šķiet aktuāli, tad jūs droši varat pieslēgties arī tiešraidē, tā kā aicinu apskatīties notikumu kalendāru un izbaudīt finanšu pratības nedēļu.